Sveicināti, mīļie draugi, esošie un bijušie dejotāji, atbalstītāji un skatītāji. Šodien vidējās paaudzes deju kolektīvs Aija aicina jūs uz jaungada video sadanci Ogrē. Lai ļautos deju virpulim, lai sniegtu pozitīvas emocijas, lai atkal būtu vienoti kopā ar jums. Šis laiks nav bijis viegls ik katram no mums. Grūtu laiku pārvarēšana, pielāgojoties apstākļiem, deju kolektīva Aija nav šķērslis, jo kolektīvu dalībniekus vieno īpašs spēks. Un varu teikt vienu, neviena vētra nespēj salauzt šo kolektīvu, jo vadītājs spēks ir visa balsts. Tāpēc kopā priecāsimies, izdejosim un svinēsim šo jaungada sadanci. Kalabadi galdiņami, līkas gaisnolīgu. Kalabadi galdiņami, līkas gaisnolīgu. Trāt rīdiram tai
aiztrauklis visiem jaunajā gadā vēl veselību, pretideju soli, laimi, prieku, pustību prieku, jautru lomu, saticību un mīlestību, dejot prieku un izturību, dejā ar smaidu, veiksmi, radošumu, ikdienā gadā. Apkārt kalnu gāju, kalniņā uz kāpu, ieraudzīju meitenīti, žēli raudājāmi. Ieraudzīju meitenīti, žēli raudājāmi. Ko tu puķi draudi, ko tu žēlojiesi, kā bi manim neraudāti, paliņš karā ieti. Kā bi manim neraudāti, paliņš karā ieti. Dievs atņēma tevu, Dievs atņēma māti, kas man skaisti audzināja zobentiņu nesti. Kas man skaisti audzināja zobentiņu nesti. Augsti vēji pūta, pargi kungi sūta, svešajā izzemītē jūras likumosi. Svešajā izzemītē jūras likumosi. Karā tam bijāti, karā nepalikti, karā bija grūta dzīve tēva dēliņāmi. Karā bija grūta dzīve tēva dēliņāmi. Karodziņu nesti, zobentiņu celti, ienaidnieka pulciņā i asariņas dzerti. Ienaidnieka pulciņā i asariņas dzerti.
dziedāsim, kad viens otru klausīsim. Mīļie deju draugi,
ir pavisam liels prieks jūs satikt šādā neierastā, pilnīgi jaunā veidā. Un tomēr šajos reizēs, kad satiekamies pavisam savādāk, ne ar ierasto draudzīgo braucienu pie jums, ir brīži, kad es aizdomājos. Kāpēc mēs to darām? Kāpēc? Un ziniet, ko es savu atbildu? Es nevaru pateikt par maniem pārējiem deju kolēģiem, bet es varu pastāstīt, kā es to sajūtu. Pirmkārt, jau tāpēc, ka atnākot uz šo kolektīvu, uz šo deju mēģinājumu, ir prieks, ir smiekli, ir jautrība. Otra lieta ir mēģinājuma un sanākšanas prieks, kurā kādā brīdī tu jūti, ka tu jau zini, kurā vietā tev dejā jābūt, kādu soļu jādara. Un tu pasties pa pašu stūrīti savai acī un redzi, ka tu neesi vienīgais, vēl kā tam sanāk. Un tad, ziniet, ir vēl tas viens brīdis, kas ir tam visam pāri. Tas ir mans brīdis, un domāju, kad arī jums tāds ir. Tas ir tas brīdis, kur jūs iespējams atceraties, kad mēs ar jums tikāmies Daugavas stadionā. Kad bijām uz laukuma, visas dejas bija pabeigušās, un mēs stāvējam plecu pie pleca tūkstošiem dejotāju. Skatītāji cēlās kājās aplaudēt, bet tam jau vairs nebija nozīmes, jo bija iekšā tā gaisā paceļošā sajūta. Droši vien tas ir iemesls, kāpēc mēs to darām. Un ziniet, es ceru, ka jums patika tās dejas, ko mēs dejojām, un arī mums tās patika. Tiksimies atkal kādā citā reizē, varbūt kādā citā veidā. Lai jums viss izdodās, lai jums raidz dejas solis. Visu to labāko. Atā!
kristīju. Riķīku labāni ļaudī. Es taiku ļaudīju bīžu. Lai man sita, lai man lauzā. Sakrāpīra, aldi pīra. Tikru dēļi miltas valā. Skaidrīdāmā Līgo,
Lieli un silti sveicieni no Priekuļiem Zelta virpuļa kolektīvu vārdā. Kur ir meitenes? Kur viņas palikās? Tikai no manītes. No manītes. Nebija atnākuši vēl, ja? Nu, vismaz mandarīna ir. Dīvaini. Piparkūkas arī ir. Bet, bet meitenes arī vajag. A, jā, kas viņas lobīs? Jā, meiteņu te? Jā. Apriekš kampi ir mandarīna, ja nav meiteņa.